Tomēr aktuāls ir jautājums, ka vienas avīzes īpašnieka maiņa, lai arī šis īpašnieks iespējams ienesīs zināmu politisku nokrāsu laikrakstā, var ietekmēt Latvijas mediju vidi kopumā. Un ko tas gal galā nozīmē sabiedrībai, kas šos medijas patērē un bieži vien izdara savu politisko izvēli, balstoties uz medijos pausto par dažādām politiskajām partijām? Tiek uzskatīts, ka ietekmīgi mediji paši piedalās politikā, jo spēj iespaidot politisko lēmumu pieņemšanu. Šāda mediju iegāde tā pircējiem, protams, dotu dažas priekšrocības politiskajā cīņā. Jautājums, vai avīze Diena joprojām ir ietekmīgs medijs? Es domāju, ka vēl aizvien zināms iespējas šai avīzei tomēr ir. Ja? Es domāju, ka joprojām ir ietekmīgs. Es nedomāju, ka kā tā īpaši domāt, ka Diena ir ietekmīgs medijs. Ja? Profesori Inta Brikši uzsver, ka avīžu ietekme uz cilvēkiem, par ko balsot vai nebalsot vēlēšanās, īsti neesot, tāda tā nebija jau pagājušajās vēlēšanās. Pie tam avīzes Diena lasītājs tradicionāli nav bijis viegli manipulējams. Brikši norāda, ka no avīzēm ietekmīgāka šobrīd, piemēram, esot Latvijas avīze, nevis Diena, uzsverot, ka tāda viena mēdija, kas varot ietekmēt visus, nemaz neesot, katrai auditorijai ir savas autoritātes. Daudz lielāka ietekme esot televīzija, un tāpēc arī daudz lielāki riski. LNT ir pozicionējies kā par labu Latviju atbalstītājs, nu tur taču nav nevienam it nekādu šaubu, jā, turklāt LNT to nemirkli neslēp. Ja tā turpinās, tad mēs varam skatīties uz to, ka katrs sev nopērk televīziju, un tad iespējams mums tas alternatīvais un neatkarīgākais varbūt informācijas avots par Latviju varbūt kļūst pirmais Baltijas kanāls. Ja to vismaz Krievi ir nopirkuši, jā, vai uztaisīt. Jo valstīs, kur ir lielāka pašcieņa auditorijai, patiesībā tie cilvēki protestētu. Šīs daudzveidības samazināšanās, kā arī īsto mediju īpašnieku un ietekmētāju slēpšana, iespējams mazinājas mediju ietekmi uz sabiedrisko domu. Vispār mediju šobrīd ir tik vāji, kādi tie nav bijuši kops Latvijas neatkarības, un gandrīz nav neviena, kam var droši uzticēties, ka to informācija nav ietekmēta kaut kādu iemeslu dēļ vai no ekonomiskās recesijas nespējas dēļ vai skaidri. Definēts nostājas aizstāvēt kādus noteiktus politiskus spēkus. Ekonomiskā krīze un mediju finanšu problēmas rada arī satura un kvalitātes krīzi gan presē, gan televīzijā un rādio. Jo labu saturu izveidot ir dārgi, analītiskā un pētnieciskā žurnālistika ir dārga. Kopā ar mediju īpašnieku necaurspīdīgumu, kas vērojams gandrīz visos privātajos medijos, tas rada nekritisku mediju vidi. Savukārt politiskajai elitei, kas daļēji, kā rāda pēdējie notikumi, ir iefiltrējusies mediju ietekmētāju rindās, šāds mediju vājums ir izdevīgs. Jo vājāks medijs, jo mazāk tas bāž degunu dažādos dīvainos politiskos darījumos. Mēs nevis tolēc papīru ražojam, bet ietekmējam sabiedrisko domu, ietekmējam tomēr politiskos procesus, kā mērķis teikt, avīze bez politikas ir tā, kā bišu teiks, bez gaļas, vai ne? Skaidrs, ka jebkura avīze ir politiska, un tāpēc mums ir interese tomēr no kurienes kājas aug, ar kādiem nolūkiem vispār šī avīze tiek izdota. Ja? Un to varētu tik daudz lielākā skaidrībā, ja mēs tomēr prasītu ar likumu atklāt īpašnieks. Un tas attiec arī uz LNT, piemēram, ja? Arī uz citiem medijiem. Tā ir viscaur problēma. Neatkarīgajā Latvijā šī prakse, atklāt mediju īpašnieks līdz fiziskai personai, atsaucību tā arī nav radusi.